Re, viss ēters ir te! Jau piekto gadu biedrība Zero Waste Latvija piedalījās starptautiskajā atkritumu zīmola auditā, un šī akcija aicina cilvēkus visā pasaulē pievērst uzmanību dabā, atrastajiem atkritumiem, analizēt to tipus un arī saukt pie atbildības to ražotājus. Jā, un par šo tēmu šodien uz sarunu esam aicinājuši. Mums pievienojas Zero Waste Latvija valdes priekšsēdētāja Anna Doškina. Labrīt! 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 Jā, 2022. Gada atkritumu zīmola audits. Nu, pastāstiet nedaudz plašāk arī skatītājiem, kā šis audits parasti notiek, kā notika šajā reizē, kas tiek vākts, kas tiek dokumentēts. Jā, mēs, biedrība Zero Waste Latvija, jau piekto gadu piedalāmies šajā auditā. Tas ir globāls audits, ko veic organizācija Break Free from Plastic, kas mūsuprāt ir tā kā daļa no Zero Waste Europe tīkla. Un šī te pasākums notiek 440 vietās pasaulē, un mēs esam viena no tām, par ko esam ļoti lepni jau piekto gadu. Šogad atkal bijām Vecāķos, kur viesojāmies jau pirms, man liekas, ka diviem gadiem. Un vācām atkritumus, skatījāmies, pētījām un reģistrējām, kas ir īpaši priekš talkām, parasti talkās cilvēki savāc lietas. Mēs reģistrējām, kādu zīmolu tad mēs atrodam. Un jā, šogad rūpīgi skatījāmies arī, kas noticis ar depozītu sistēmu. Vai ir kaut kādas sekas redzamas vai nav? Jā, ja mēs parunājam tieši par šo vecāju pludmali, minējāt, tīrījāt un pētījāt, nu kas konkrētāk, ko tad visbiežāk atradāt, ko visbiežāk reģistrējāt tieši tur? Jā, šogad ļoti patīkams pārsteigums, protams, ka ir samazinājusies tā, ko mēs atrodam. Parasti mēs redzējām dažādas stikla pudeles, PET pudeles. Šogad ir jauns līderis topā. Mūsuprāt, ļoti bēdīgs līderis. Tie ir izsmēķi. Mēs atradām pusotru stundas laikā, ko mēs pavadījām pludmalē. Mēs savācām 550 atkritumu vienības un 253 no tām bija izsmēķi. Iedomājoties, cik īsā laikā var savākt tik daudz izsmēķus, es pieņemu, ka pludmalē to joprojām ir tūkstošiem. Un tas bija neliels vecāķu pludmales posms. Bet vai tas nozīmē, ka citā gadā tie nav tik ļoti pamanīti, jo bija šīs lielās atkritumu vienības? Nu, jūs jau pieminējāt, depozīta sistēma ir sākusi strādāt, un mēs visu labi zinām, ka cilvēkam sajūtot kaut kādu labumu no tā, ka viņš kaut ko izdarīs labu, viņš var saņemt pretī, varbūt šī sistēma ir nostrādājis. Bet tiešām, kāpēc šī izsmēķa tik daudz? Es domāju, ka jums ir taisnība. Izsmēķis ir jāieraug. Jūs paši ejot pa ielu, neredziet, ka tie izsmēķi ir. Bet ja jūs sāksiet skatīties uz leju un pētīt kaut kādas renstales vai ielas malas vai pludmalē, paskatīties tur apkārt soliņiem vai kāpās, tie izsmēķi ir, un viņi ir mazi un nemanāmi. Tagad, kad nav lielu atkritumu vienību, tad mēs redzam mazākās, tā varētu teikt. Ja? Es domāju, ka tas jā, tā varētu teikt. Patiesībā jau tās lielās atkritumu vienības vairāk ir kāpās, un mēs mēģinām pārklāt visu to pludmales daļu, to pudeli vai to maisiņu ir daudz vieglāk ieraudzīt. Un kolīdz to pudeļu un maisiņu ir mazāk, tad mēs sākam pētīt daudz, daudz sīkāk. Tā kā es domāju, ka šī problēma nav jauna, bet viņa ir jāaktualizē ļoti aktuāli šobrīd, jo pludmalēm ir jākļūst tīrām un mežiem jākļūst tīriem, un tas ir viens no lielajiem piesārņojuma avotiem. Jā, jauni topa līderi pēdējās izsmēķi, kas pārējos 5 gados, teiksim, ir vēl dominējuši šajās top pozīcijās pludmalē, ko es atraduši. Globāli ir ļoti viens izteikts līderis, Coca-Cola Foundation. Tas ir tātad visādu veidu dzērienu iepakojumi, kas tiek atrasti. Latvijā tie līdz šim ir bijuši dažādi alus ražotāji. Šogad mēs redzējām arī joprojām dažādas alkoholisko un nealkoholisko dzērienu pudeles, tātad Cēsols, Alders, Madonas alus arī redzējām, bet vēlos uzsvērt, ka šie te visi iepakojumi lielākoties bija bez depozīta zīmes. Tātad tas bija kaut kas, kas ir palicis pagātnes mantojums pirms depozīta sistēmas ieviešanas. Un tikai 11 tieši tā šīs lietas mēs atradām ar depozīta sistēmas zīmi, kas, manuprāt, rāda to, ka jā, ļoti jauki. Mums tas viss, tas mērķis primārais, lai ir tīra daba, depozīta sistēmā ir noticis. Ko jūs darīsiet tālāk ar šiem datiem? Pēc katra gada, kas ir sastādīts saraksts, ir fiksēts, kas notiek tālāk? Mēs šos datus apkopojam kopā vienotā sistēmā. Tas tiek aizsūtīts kopējiem audita apkopotājiem, šim te organizācijai Break Free from Plastic. Un šos te datus tālāk tiek veidots lielais branded zīmola reports. Tad viņš saucās šādi te, jo mēs vēršam uzmanību tieši uz ražotājiem. Un cilvēki parasti brīnās, ne jau ražotājs ir tas, kurš nomet to pudeli. Bet mūsu mērķis ar šo zīmolu ir parādīt ražotājiem, ka viņa ražotais iepakojums, viņam ir jādomā par to, kā samazināt plastmasu tajā un kā padarīt šo iepakojumu atkārtot izmantojumu vai pārstrādājumu. Attiecīgi
ir jāvērš uzmanība, ka problēmas sakne jau tomēr ir tajā, ko mēs atrodam veikalu plauktos. Bet vai nebūs tā, ka tagad pircēji teiks, nu tad viņiem jādomā par iepakojumu, tad mēs varam droši mest, jo redz apkopoju, saskaitīju, pateica, viņš ir vainīgs, es nē, viņam jādomā, vai mēs nenoņemam mazliet atbildību nost arī no iedzīvotājiem? Es domāju, ka nē. Es domāju, ka mēs visi esam gana saprātīgi cilvēki, kas saprotam, ka mežā varbūt mest nevajadzētu, un tad tie cilvēki, kur tomēr to dara, vēl īsti nav izpratuši, kāpēc tas nav labi un kāpēc tas kaitē pilnīgi mums visiem, ieskaitot to pašu cilvēku, kurš nomet šo lietu zemē. Bet es gribu dzīvot pasaulē, kur es ieju veikalā, un man nav jādomā par to, ko es nopērku, vai šis būs pārstādājums iepakojums vai nebūs, vai šo es varēšu nodot depozītā vai nevarēšu. Un vai starptautiski ir bijis kāds precedents, ka kāds no ražotājiem ir tiešām pielicis pūles un ir mainījis savu iepakojumu? Šis te viss zīmola audits reizēm aktīvisti mēdz sūtīt šīs te savāktās vienības atpakaļ ražotājiem. Viņi saņem šos te iepakojumus atpakaļ lielos, milzīgos sūtījumos. Tas, ko es varu uzsvērt, es zinu, ka Coca-Cola Foundation, kā zīmola top līderis pēdiņās, ir apņēmies līdz 2030. Gadam palielināt šo te apjomu pārstrādājumai plastmasai, ko viņi ievieš savā produkcijā, kas, protams, ir labs solis, bet šīs te zīmola audits aicina viņus domāt nākamo soli par atkārtot uzpildāmām pudelēm, piemēram, kas Latvijā ir brīnišķīgs piemērs, kas lieliski strādā. Redz, jūs minējāt šo sapratni, izpratni iedzīvotāju vidū, ka, nu, ka nevajadzētu mest mežā pludmalē kāpās uz ielas, bet kā jūs redzat, nu, visi jau sāks faktiski ģimenē skolās, vai pietiekami tiek aktualizēta, nu, piemēram, skolās šī tēma, kā saudzēt dabu, kā parūpēties par dabu? Skolās ir tāda brīnišķīga programma, kas saucās ekoskolas, kur bērniem māca par šīm lietām, kāpēc tas ir svarīgi. Un mēs ļoti bieži dzirdam arī, ka bērni aiziet mājās un māca saviem vecākiem. No tiem mēs iegūstam šo te, jūs zināt, par ko es runāju, kāpēc mēs mājās nešķirojam? Man draugi šķiro, kāpēc tā? Un manuprāt, skolās, piemēram, ekoskola iniciatīva ir fantastiska lieta, kas ir jādara, un manuprāt, katrā skolā tas ir vajadzīgs. No manas puses par tādu iedzīvotāju izglītību, es ļoti vēlētos, lai katrs cilvēks dzīvē aizbraukt vismaz vienreiz dzīvē uz kādu atkritumu poligonu. Mm-hmm. Un saprast, ka tie kalni ir tā kā Alpos. Tas ir tiešām skumšs skats. Un ka mēs katrs esam individuāli atbildīgi, un arī kā ražotāji mēs esam atbildīgi par šo kalnu.